Pandu maskas no priekšplāna ir atkāpušās, tāpēc, kad viņi uznāk uz skatuves, neviens vairs nejautā, kas aiz tā visa slēpjas. Tas gluži vienkārši ir acīmredzams talants, spēja ar mūziku reibināt un tajā pašā laikā ļaut saskatīt lietas skaidrāk. Šodien iznāk grupas instrumenti debijas albums. No tā klajānākšanas svētkiem tiku atsteigusies arī mana kolēģi Karīna Rubene. Mana sirds raud pēc tevis. Arī grupas instrumenti fani viņu debijas albumu gaidīja jau ilgi. Nu tajā apkopots 3 gadu darbs 14 skaņdarbos, jo par dziesmām tik vienkārši šīs kompozīcijas nosaukt grūti. Izlasīta no visa tā, ko kopš mūsu pirmsākumiem mēs esam sākuši darīt, līdz šim brīdim mēs esam izdarījuši. Tieši tāpēc viena no versijām, kā nosaukt debijas albumu, bija The Greatest Hits, jeb lielākie hīti, taču, lai arī ambīciju viņiem netrūkst, rezultātā instrumenti tomēr palika pie esošā, netik skaļā true. Vizuāli tie ir trīs burti no grupas nosaukuma, fonētiski izklausās kā tulkojums vārdam patiesas angļu valodā, bet faktiski daļa no daudz dziļākas dzīves filozofijas. Jādomā par to, ka mēs saudzējam dabu un to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Nu šeit varbūt tādā ļoti pārnestā nozīmē, bet mēs netērējam liekus burtus, mēs izmantojam tos burtus, kas mums jau ir. Albums ierakstīts Īslandes vadošajā studijā Greenhouse, kas alternatīvās un elektroniskās mūzikas jomā ir viena no labākajām visā pasaulē. Un pakāpeniski nepiespiesti, līdz ar to otrajā plānā aizslīdējusi arī leģenda par internacionālu grupu un pandām, bet palikuši divi tās galvenie varoņi, Daļiņa no kosmosa Jānis Šipkēvičs un Reinis Sējāns, kas zina, varbūt jaunā īstā leģenda būs viņi paši. Vai vēl kas, kurš līdzīgi domā? Karīna Rubene, Valters Blums, Latvijas televīzija.